Dzīvnieku aizsardzības biedrības uztrauc Zemkopības ministrijas iecere uzlikt par pienākumu reģistrēties par dzīvnieku patversmēm tām biedrībām, kuras nodrošina klaiņojošo dzīvnieku uzturēšanu pagaidu mājās. Nevalstisko organizāciju pārstāvji uzsver, ka tas faktiski nozīmētu darbības pārtraukšanu, jo patversmes izveide uzliek lielu finansiālo un birokrātisko slogu. Līvānu biedrība Ingato jau 5 gadus ķer ielas kaķus, sterilizē, veic pēcoperācijas aprūpi un meklē šiem kaķiem jaunus saimniekus. Nevalstiskā organizācija darbojas ar ziedotāju un pašvaldības atbalstu, bet tādas kapacitātes, lai izveidotu patversmi, biedrībai nav. Noteikti lielākajai daļai šādu biedrību kā es, tas principā būs nāvis spriedums. Portālā manabalss.lv jau pagājušajā gadā tika uzsākta pārakstu vākšana ar aicinājumu neuzlikt par pienākumu dzīvnieku aizsardzības biedrībām reģistrēties par patversmēm, bet risināt problēmu jau saknē, ieviešot stingrākas prasības maidzīvnieku turētājiem un tādējādi novēršot dzīvnieku nonākšanu uz ielas. Kā vienu no veidiem Līvānu biedrība Ingato min sabiedriskās dzīvnieku inspektoru kustības ieviešanu, kas ārzemēs jau tagad ir ierasta prakse. Nebūtu šādu dzīvnieku, nebūtu darba arī biedrībām kā tādām. Varbūt šie dzīvnieku inspektori beidzot būtu kaut kāds posms, kas varētu kaut ko daudzmaz sakārtot. Zemkopības ministrijā skaidro, ka šobrīd biedrībām nav obligātas prasības reģistrēt patversmi, bet šis jautājums joprojām ir dienas kārtībā, jo ir nepieciešams likumisks veids, kā kontrolēt dzīvnieku labturības kvalitāti aizsardzības biedrībās. Katram dzīvniekam no ielas, ko paņem, viņš 14 dienas ir jātur novērošanā. Ir vajadzīgs vetārs atbalsts. Vai varat garantēt, ka jūs to izpildat, ja jums nav patvērsme? Ja jūs vispār neesat reģistrējies pārtikas veterinārijā dienas, tā dienas nemaz nezin par jūsu šādu darbību. Kontrole ir ļoti svarīga, bet tam būtu jābūt kaut kādā saprātīgā apjomā un saprātīgos mēros, nevis katrai tagad mazai biedrībai, kur darbojās varbūt tikai viens, divi cilvēki, tagad piespiest reģistrēt patversmi. Šobrīd portālā manabalss.lv dzīvnieku aizstāvji savākuši vairāk nekā 7000 pārakstu no nepieciešamajiem 10000, lai iniciatīvu iesniegtu Zemkopības ministrijā. Sandra Paegļkalne, Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.